Par šo zemes gabalu Lielupes krastā pretī Jelgavas pilī cīnās jau ilgi. Domē zina teikt, ka jau vismaz 10 gadus lielākas un mazākas sarunas ir bijušas. Pašreizējā cīņa – apturēt detālu plānojuma izstrādi, lai zemes īpašnieks nevarētu šeit būvēt tirdzniecības centru. Vēl pirms pāris dienām neliels protests šeit notika. Argumenti – jāiekārto parks, nevis tirdzniecības centrs. Raizes rada arī nepieciešamo piebraukšanas cenu izbūve, rotācijas aplis, ietekme uz ainavu un vidi, bet galvenais arguments – veiklam nav jābūt skaistā upes krastā netālu no pils un iecienītas peldvietas. Mūsu mazbērni jau domā, kā viņi labāk izmanto. Nevis nākamām pauzēm uzdāvināsim vienu no patsamit veikaliem, ja nav, kā mēs viņu saucam. Pateicoties jelgavniekiem, arī mēs panācām to, ka šis lielveikals šobrīd šajā vietā nav. Šodien Jelgavas domas dienas kārtībā beidzot nonāca iedzīvotāja iesniegums, bet neviens iedzīvotājs uz sēdi neieradās. Deputāti savā starpā apspriedās un nodeva iesniegumu skatīt un vērtēt centrālajā pārvaldē. 3 mēnešu laikā jāsagatavo atbilde vai priekšlikumi. Bet pagaidām iespējamība pašvaldībai zemi samainīt pret citu vai pat atpirkt nav apspriesta. Pilsētas mērs arī saka, ka visticamāk neapspriedīs. Es piedāvāju citā teritorijā, viņi nepiekrīta un līdz ar to jautājums izsmelts. Vai pastāv varbūtība, ka pašvaldība varētu atpirkt šo zemi un ierīkot tur parku, par ko runā iedzīvotāji? Jā, nu pašvaldība šobrīd ir tā ar naudu apbērta, kad viņa var pirkt pa labu pa kreisi. Paldies, tas jautājums nav izskatīts un neizskatīsim. Andris Tomašūns, kurš Jelgavā pazīstams kā Spīdols skolas dibinātājs, vēsturnieks un arheologs, un tagad arī domnieks, raugās pozitīvāk. Vismaz iedzīvotāji cīnās par savu taisnību un nu jau vairākus gadus. Tas tāds pirmais gadījums pilsētā, ja, kad cilvēki sanāk kopā, nodibina biedrību, aizstāv savas idejas un ja vajag iet ar uz tiesu un panāk savu taisnību tur. Ja. Līdz ar to cukuru ielai tur veselu vēsturi aiz muguras ir. Ja. Tomēr uz domas sēdi neviens neieradās. Atnāca Segliņa kungs ieradās, bet viņš jau ir pensionārs, viņam ar sirdi slikti palika. Es satiku, viņš teica, ka nebija viņam spēka. Bet risinājums Tomašūna vērtējumā, ja turpināsies šādi, tad īpašnieks arī kādā brīdī lems par zemes gabala maiņu, jo citādi jau gadiem investoram šis zemes gabals nes tikai zaudējumus. Dāvids Frenefalds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.